Reformācija man personīgi vienmēr saistās ar vieniem īpašiem Lutera sacītiem vārdiem, kas varētu sacīt ir kļuvuši diezgan nozīmīgi reformācijas visā tēmā. Te es stāvu un citādi es nevaru, un lai Dievs man palīdz. Un šie vārdi man nozīmē to, ka reformācija ir kā aicinājums vienmēr izvērtēt to, kas tad ir tas, uz ko tu stāvi. Un man šķiet, ka arī pašam Luteram tas lielais atklājums, ka vienīgais, uz ko tu vari būvēt savu dzīvi, savu ticību, ir vienīgi un tikai Dieva žēlastība. Un tas, ko Dievs dara, Dievs mūsu labā, Dievs mūsu dēļ. Un arī reformācija to man vienmēr liek pārdomāt un atgādināt sev, kas ir tas, uz ko es stāvu. Un vai drošo, stabilo pamatu neesmu iemainījis pret kaut ko citu. Kalpojot evaņģeliskajā luteriskajā baznīcā, jāsaka, mēs esam atbildīgi par to mantojumu, ko tad esam no reformācijas tēviem, no reformācijas laika arī saņēmuši. Un es domāju, ka tas reformācijas lielais jautājums bija, kā neļaut laikam, un katrs laiks, jāsaka, kaut kādā veidā grib ietekmēt to, kas tad ir mūsu ticības centrā, kā izcelt to labo, ko katrs laiks nes, kā katrs laiks var kalpot tam, kas ir mūsu ticības pamatā, bet tai pašā laikā, kā mēs cauri laikiem, cauri dažādiem laikmetiem varam dzīvot ar to, kas ir šis galvenais ticības dārgums. Kā neļaut, ka katrs laiks uzaudzē savu kultūras lāni, savu pienesumu, kurš jāsaka vienā brīdī nevis vairs kalpo, bet nodara pāri. Un jā, reformācija, tas ir stāsts, kā tam dārgumam vienmēr palikt centrā.